Čau visiem! Atbrauc uz jūru. Butes paķersim šonakt uz nakti. Pirmais mēģinājums būs mani kolēģi. Tur jūra un jābrien. Tā jau skatāties, kā mums būs, kā mums veiksies. Tur viena kompānija sēž. Sūdīgi tas, kad sāna vējš. Un pagaidām izskatās tā, kad pilns ar zālēm pie krasta. Bet neko, mēģināsim, ķersim. Uz vienu likšu makšķiri šī tādu. Garnels vārītās. Tad es likšu uz otru makšķiri tīģeri garnels. Tad man ir svaigas reņģītes līdzi. Lietu svaigas. Tad man ir līdzi nakstārpi. Šitās un šitās būs uz vienu makšķiri, šitās būs uz citu makšķiri un šitās būs trešo makšķiri. Slieku būs likšu tikai tad, kad būs tumsa jau. Negribas pa dienu cūkot ārā, jo man daudz viņas nav. Nostājāmies šitādā līnijā, visi četri kolēģi. Tagad uzdevums ir atrast svinu, cik lielu likti. Svinus es paņēmu visādus līdz, savus lietos. 90 gramīgos mēģināšu, šitie arī ir mani pašlietie. Te visādi 100 grami, 110, 120, tad ir šitā 300, šitie gan ir pirktie. Šitie ir visi mani lietie, ja kādam vajag droši rakstiet, mēģināsim, testēsim. Pirmo iemetu, laikam nes projām 90 grami, tas jāliek vairāk. Bet nu, lai pastāv. Otra mana sistēma būs šitāda, uz reņģīti. Visi trīs āķi uz reņģi. Pirmā man ir uz garneli. Uzliku 100 grami piramīdiņu. Mēģināšu. 90 it kā stāv, normāli, turās. Trešā man būs šitāda sistēma ar tīģeru garneli tikai. Pa dienu un pēc tam pa nakti likšu virsū nakslēks. Te ir 100 grami. 100 grami stāv. Un ar feeder distance 100. Cerams, ka nenolūzīs man spicīt. Nu, izskatās jau trausmīgi. Ko pirmā ir, uz garneli paņēm. Smuka būtība, pirmā ir. Kolēģim arī ir pirmā. Arī labs izmērs. Ko, viens. Kur man skaitītājs? Šodien sitīšu iekšā. Tā, te ir. Un vajag pirmo. Ir, pirmā ir. Ilgi nebija jāgaida. Paņēmu uz apakšēju āķi. Nezinu, kā būs ar filmēšanu, jo bagais svejš ir. Bet nu, centīšos kaut kā safilmēt. Pārliku sinu uz 110, jo 90 pamaz. Simtnieku tur ideāli. Eko kolēģim paņēma garnele, sagriezta jau gabaliņos ar ķīploku. Viņam uz šito paņēma. Tad viņam ir ar dilītēm. Jau smaržo labi, var pats apēst. Kas tev te ir? Nā, te vienkārši jau sagriezt. Nekā jādara, ka mājās viss jāsaka to. Nevis tā kā es te pie jūras viss to daru. Izdarīju šitā. Ieliku maisiņu un maisiņu. Tā lai. Tā lai vieglāk, ja kas pēc tam izņemt vispārējā. Cerams, ka būs butes, jo galvenais, lai nav tā kā pagaišreiz. Viena bute un viss. Es tam tā kā akā. Bet nē, kolēģim jau divas ir. Viņam uz to ķiploku ļoti labi ņem. Man viena pagaidā. Bet jāgaida nakts, tumsa. Tā pulkstens ir tikai bez 27 vakarā.
Jā, esam atbraukuši uz Ovīšiem. Ļoti populāra vieta. Uzdevums ir saprast, uz ko labāk ņem. Tāpēc es tagad tā testēšu tikai uz to kātu Garneli vārītā, uz to Reņģa vidējo kātu būs, un uz to man būs Tīģer Garneli no sākuma, un uz nakti es likšu sliekas. Tāds mans plāns ir. Tāds zini, kā akmens. Akmens ir. Akmens būtu. Akmens būtu, te noķēr. Nu, baigas. Tāpēc jau akmeņi? Nu, jā. Es pat nezināju. Akmens būtu. Pasas vispār cita viņa. Nā, savādāk visu. Jā, jā. Baigā. Nu, caurumā redzēt. Jā. Ko visu kuņas. Kura tev jau? Preša. Divu, tagad to normāli. Baig lielāk, viņas jau baig lielās esot. Nu, jā. Ne šī. Ko plānu maiņa? Uzlikšu sliekas. Sliekām. Saule jau norietēja, scenārijs ir tieši tās pats kā pagājušreiz. Sākumā pirmā bute, pirmajā metienā un viss. Pat copes nav bijuši. Iestājās tumsa un kolēģim smuka bute ir. Reik, oskatīties, kas pa bute? Uz Reņģi. Uz Reņģi paņēma, ja? Šā lielākā vai ir lielāko? Nē, tā lielākā. Smuka. Jau saliku virsū savai makšķerēm spīdulīšus. Kolēģis tik vēl kā viena pēc otras. Nu, uz ko akal paņēma? Uz Garneli. Vismaz kādam ķerās. Atnāca pie vēl viena kolēģa. Viņam jau arī trīs butas ir. Un viss sāk ņemt, kad tumsa, ja? Jā. Jāiziet pie ceturtā. Jāpaskatās, kā tam iet. Nu, ceturtais kolēģis. Kā tev iet? Tev? Nav nekā. Zāle. Man viena zils tikai. Ivaram jau trīs. Es zinu, es taču redzu. Oļegam jau vispār jau puses painis. Da, ņem? Jā. Viņš uz tām ķiploku garnelēm. Reku, man arī. Ķiplokā un dillē. Viņam ņem. Man viena būta, viena cope. Un viss. Man zāles, bet ja vēl bišķi, vai metīs, es iešu uz to galvu. Man zāles vispār nav. Man te pilns, es nevaru. Nervis. Nu, tad nāc pie manīm. Man tur nav. Tur vēl bišķi pasēdē. Eku batuts kolēģim līdz. Var palēkāt. Hērti? Jā. Jā, paprovē. Bagais. Pagulēt nevarēs. Tā sēdē tīri labi. Es jau Daugavā gulēju. Jā? Jā. Labi, iesim, vilksim ārā, pārmetīsim, skatīsimies, kas man tur būs. Pagaidā man ir abas copes bijušas uz Garneli. Uz slieku cope bija. Tāds rāviens, nu. Kaut kas ir. Bet boigā copa ritīgi, fīders. Tā es momentā paliku. Te man stāv slieka ar Tīģeru Garneli. Divi gabali bija augšējais un apakšējais nakstārps. Pa vidu man bija Tīģeru Garneli.
Nu, uz kuru paņēma? Paņēma uz apakšējo, tas nozīmē, ka paņēma uz nakstārpu. Uz nakstārpu paņēma, un viņa ir baigi ierījusi. Otrā zivs man ir uz tārpu. Jā, tur iekšā, dziļi iekšā. Eko, ko izrāv ārā. Slieciņa. Vaļā! Uz reņģi, uzreiz nākošā cope. Cope bija, bet laikam zivs nav. A, nē, ir. Māziņa. Uz reņģi. Uzreiz nākošā. Galvenais to kātu iemetu uz slieku. Skatās, šitais jau tirinās. Nu jā, tā baigi ierījusi. Mani knaiblis līdz, pavināšu knaiblēm dabūt ārā. Izdevās saudzīgi izņemt ar maziņām knaiblītēm. Neliela atskaitīte. Pūkstens ir bez 10:09. Un uzreiz divas copītes bija, un kolēģim bija, tur redzēja, ka izvilka ārā. Pagaidām neko nevar spriest, jo esmu dabūjis gan uz vārīto garneli, gan uz reņģīti, gan uz slieku pa zivī. Pagaidām nevar spriest, uz ko labāk ņem. Bet nu, nakts vēl gara, tad jau skatīsimies. Paskatieties, ko kolēģis izvilka, uzminiet. Vaļā! Vimba. Ah, kāda vimba. Būt es neņem, sāk vimbas ņemt. Nu, kolēga, kā tev? Divas? Trīs mani apdzīs. Uz ko tev paņēm? Ko? Uz ko tev paņēm? Uz tīģerini? Jā, ķiplokā. Ķiplokā. Tikko kā izvilk ārā, vidējā makšķere, un visi trīs āķi tukši. Kamēr es to vimbu filmēju, tur bija cope sanāk. Uz garneli man ir otrā zivs. Kā izmērs māžiņš. Ierījusi. Ā, nav ierījusi. Uz garneli. Garnele vadībā pagaidā. Labi, nav ierījusi. Laidīsim vaļā šo mazo. Noķēru maisiņu. Ā, bute arī ir. Bet maisiņu arī noķēru. Pirmo reizi maisiņu noķēru jūrā. Nu, butītē uz garneli. Sāk garneli strādāt. Te izmērs varēja būt lielāks. Tāds maziņš izmēriņš. Man jau jābūt ir 5 jau. 5 butes. Kaut kas liels. Haha, cik liela bute. Uz slieku. Te man bija slieka, pa vidu man bija garnela. A, nē. O, skada smuka liela. Yes.
Yes, lielākā laikam šodien man. Smuks izmērs, uz slieku galvenais. Slieka rulē. Kaut kas ir. Baigi spirinās. Tā kā kaut kāda cita zils būtu. Varbūt arī ir būta, bet baigi spirinās. Un... Vimba! Haha, sarnoķē ar vimbu. Lielu galvenais. Smuka. Jo nenāca ārā tā kā vajadzētu būt šitai te butei. Bet vimba, man arī pirmā vimba šogad jūrā. Ko uz vārīto garneli paņēma. Tāda māziņa. Bet vismaz būte. Āķīts pašā maliņā. Palaidīsim vienu vaļā. Ko situācija sekojošā. 2 stundas vispār bija klusums. Tagad ir pulkstens kaut kādi vieniem pāri varētu būt. Jā, 1:05. Un tagad pieteicās uz vārīto garnelīti. Man tur lampiņu nestrādā kā vajag. Uz reņģi man ir bijusi viena zils. Pagaidām vadībā ir naktstarps ar tīģeru garneli. Tas ir pagaidām. Bet sliekas man jau artiņām beigsies. Kādas 4-5 palika tikai. Atliks tikai likt tīģeru garneli. Bet pa lielam švaka cope, jo baigi lielās pauzes starp copēm ir. Un kolēģi arī neko nevāk, ipa brīdīm pieeju paprasa, kaut ko ir, nav. Saka švaki, tas pats, kas man. Tad kopsumā mums jau ir pāri pa 50 butēm. Katru reizi lielāks un lielāks tās būtes ņem apgrieztā. Šitā uz slieku paņēma. Otra slieka nodīrāta. Pa vidu man bija tīģeru garnela. Katru reizi mazāks un mazāks makārā. Beidzot normāli buti, ko var nosaukt pa buti. Stiko dabūju dupletu
Viena bute laba, pēc izmēra otra maziņa. Un mūsu sākās vētra baigā. Jau viļņi tādi lieli šeļās. Te duplets man ir. Es jau vienu makšķeri saliku. Jau ieliku somā. Tai to otru izvilku ārā. Pa lielam ir tā, ka šitais viņš 120 notur vēl. A trīstūra forma, ceturtā izmēra, nenotur, nesprojām. Reku, mums te lapsa staigā. Un tur, reku, vēl viena acis bija divas gabalas. Skraida. Ir bija kolēģim apgāza spainu un divas butas nofenderēja. Tāda vētra, tas ir vienkārši pite. Deku var redzēt, kā tagad, kas sākās ritīgs vējš, kā izskatās sistēma. Nu šitāda te, tā, pamierīgo. Zāļu vispār nav. Ko pulkstens 5 no rīta, noķēru kopā 19 zivis un jau makšķeres novāca. Kolēģi jau arī ņem nost visu un brauksim uz mājām. Un tāda bija tā cope. Sākās baigais vējš, vētra. Pamakšķerēt vispār nav iespējams, kā iemet uzreiz ir 120 grami tā krastā un pilns ar zālēm. Bezjēdzīgi. Nu, šogad pirmo dupletu noķēru. Arī labi. Labi, tad jau tiksimies. Gan jau citos ūdienus ar citām zivīm.